Jūsu atvilkne ir pilna ar nažiem, bet tie visi ir neasi. Nogriezt maizi ir praktiski neiespējami, nemaz nerunājot par tomātiem. Pat ja nazi asināsiet ar ierastajām metodēm, rezultāts var nebūt kā gaidījāt. Mīļā Sandra, ja tu tā turpināsi, tad brokastis būs gatavas ap pusdienas laiku. Pamēģini šo. Tas prasa vien trīs vienkāršas darbības. Paskaties! Paskaties, kā tas griež tagad. Viegli vai ne? Delemano Brava Extreme asinātājs. Izcili! Vai jūsu māja visi asmeņi ir žiletes asumā? Naži gaļai, zivīm, dārziņiem, augļiem un šķēris? Un elektriskā šķēļu griezēja asmeņi? Bet tas vēl nav viss. Vai jums ir kāda kredītkarte, ko vairs nelietojat? Pamēģiniet! 1, 2, 3! Un tagad pat ar kredītkarti var sagriezt tomātu. Viegli! Ar Delemano Brava Extreme asinātāju ir iespējams viss. Īpaši cietās Delemano Brava asināšanas plāksnes ir izvietotas 20 grādu leņķī, lai nodrošinātu izcilus rezultātus ikreiz, kad to izmantojat. Asiniet it visu, kam jūsu mājā ir asmens. Asiniet arī nažus ar rievotiem asmeņiem. Turklāt, tas ir ļoti kompakts. Pateicoties piesūtsekniem asinātāja pamatnē, to var piestiprināt pie jebkuras līdzenas virsmas. Salīdzināsim. Uzasināsim vienu nazi ar citu ražotāju asinātāju, otru ar Delemano Brava. Rezultāti mikroskopā ir pārsteidzoši. Cita ražotāja asinātājs asmeni ir sabojājis, bet Delemano asinātājs – nē. Ziniet, mēdz teikt, ka neasnazis ir bīstamāks prasu. Zvaniet tūlīt, jo komplektā ar asinātāju saņemsiet ne tikai vienu, bet veselos trīs kvalitatīvus nažus. Universālo nazi, nazi tomātu griešanai un nazi mizošanai.